Šīs ir kannas bez sarkanajiem paklājiem – asamblejas, konferences, bičingi un domas par Eiropas kino nākotni. Lietišķās kannas un jaunu ceļu meklējumi. Pēc festivāla 75. Jubilejas tika ziņots, ka kannas pastiprināti domās par jaunās paaudzes kino veidotājiem, kas šogad ir vairāku kino platformu un konferenču tēma. Par to domāja arī Art House, jeb mākslas kino asambleja, un šodien vēl gaidāmā Europe Cinemas konference. Kino skatīšanās paradumi ir mainījušies ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Ar to jārēķinās arī producentiem, kuri no Latvijas tika pārstāvēti vairākos kannu segmentos un piedāvāja savus jaunos projektus. Tostarp Inga Praņevska, Linda Krūkle, Guntis Rekteris, Jānis Kalējs, Alisi Ģelze. Jauno producentu programmā Producers on the Move producenti virzībā no Baltijas kannas bija akceptējuši Dominiku Jarmakoviču. Šis ir varbūt viena no tām reizēm, ka tiešām dalība ir vēl būtiskāka par uzvaru, jo tās uzvaras viņas un uzvaras augļus varēs ieraudzīt iespējams varbūt arī tikai pēc gadiem, dažas pēc mēnešiem, un izveidot kontaktus starp tādām valstīm, kuras varbūt tik bieži nav sadarbojušās pirms tam. Dominiks Jarmakovičs jau ir strādājis pie sarežģītiem starptautiskiem projektiem, bet jaunākie kino darbi ir Signes Birkovas filma Lotus un Signes Baumanas pilnmetrāžas animācijas filmu triloģijas noslēdzošā daļa Karmiskais mezgls. Dominiks Jarmakovičs ir iekļuvis 20 daudzsološāko Eiropas producentu izlasē no 20 valstīm. Man tieši Signe Baumana sūtīja ceļa vārdus par kannām un teica, ka burtiski šodien vēl no rīta, un teica, ka viņai arī īstenībā ir tāds sapnis, tā kā mēs cerams, ka šo sapni gan izsapņosim, gan piedzīvosim kopā. Producente Alisa Ģelze bija Latvijas pārstāve Kannu programmā jaunie producenti virzībā 2008. Gadā, bet pēc tam Kannās atgriezusies konkursā īpašais skatiens ar Jura Kursieša filmu Modris. Šogad strādās Kannās ar trīs jauniem projektiem. Tostarp attīstībā ir Kursieša jaunā filma Zilās asinis. Un tomēr redzam, ka tās spēcīgākās filmas nāk no tā autorkino, un tas autorkino dzīmes tomēr ir Eiropā. Un mēs redzam, ka tomēr tā lielā mašinērija, kas ir otrpus okeānam Amerikā, tiecās tomēr pēc tā mūsu talanta. Un man liekas, ka tas ir tas svarīgākais, kas mums Eiropā ir attīstīt tos talantus, lai viņi tiecās pēc viņiem. Kannu kinofestivāls ietekmē filmu un cilvēku likteņus. Festivāls noslēgsies 27. Maijā ar galvenās balvas Zelta palmas zars pasniegšanas ceremoniju. Daira Aboliņa, Edgars Bīti no Kannām.